Bet, ja gribas lustīgas dziedāšanas un dancošanas pavadībā tikt pie jaunas rotas, lietas, segas vai gleznas, tad īstā vieta, kur doties, ir senioru rokdarbu tirdziņš Rīgas kongresnamā. Kas tur nopērkam šajās lieldienu brīvdienās, lūkoja Līva Rahvergere. Kongresu nama vestibilā rindojas galdi ar senioru pašu rokām darinātām rotām, galdautiem gleznām, dekoriem un apģērbiem. Vija un Ināra atvedušas lieldienām tematiski piemērotās vistiņas, jo pilsētniekiem taču vistu nav viņas smei. Lai nu mums ir sīkāki darbiņi vai lielāki darbiņi, bet tomēr tie ir darbiņi un kaut kas ir. Arī pašiem prieks, ka mēs to darām. Vai nav tā? Kā lieldienas svinēsiet? Kas ir nesim? Mājās ģimenē. Nu, šūpols gan ir nobeigušās, bet nu, aizies pie kaimiņiem uz šūpoliem. Pie kaimiņiem ir, pie Rutas ir šūpols tev. Jā, pie Rutas ir šūpols, mēs aiziesim pašūpoties kaimiņos. Apģērbu atradīsiet ne tikai cilvēkiem. Interesanti te būs arī suņu modas mīļotājiem. Viktorija kostīmus suņiem šo jau 20 gadu. Na maliņķi sabačik. Maziem sunīšiem ir viens fasons, lielākiem kā dogiem vai rotvēleriem nedaudz citāds piegriezums, bet arī viņi ir īspalvaini, tāpēc ziemā vajag mēteli ar siltinājumu. Šis, piemēram, ir taksim. Es nopirku sev kaklarotu un noskatījos arī kameju. Esmu ierunājusi, tā vēl jāziet pakaļ. Un katrā ziņā priecēja viss tas, ka cilvēki ar dzīves problēmām atrod darbā prieku un to dara ar lielu tādu gaišumu un to savu sirds gaišumu caur šīm mazām lietām dāvā cilvēkiem. No visas Latvijas sabraukušie rokdarbnieki kongresu namā būs arī rīt. Tirdziņā arī dejos, dziedās un ripinās olas. Līva Rauhvarger, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.